Kāda vaina pie paģīšu sēdēšanai? Jo man bērnībā ir daudz atmiņas. Man arī. Sēmečkas. Viņa bērnībā, kad viņiem bija 12 gadu, viņi sēdēja, un tagad viņiem ir 20, un viņi vēl joprojām sēž. Nu, ir lietas, kas nemainās. Tev ir pagalms, tu arī varis. Ā, bet tev paģīts, tas nav tik stilīgi. Viņš būvēja privātu mājai paģīt. Sveicināt komunu, jums kopā būtu Jānis Čukčukbānis, Klaus, kurš nemāk lietot mikrofonu, un es, lielais Vū, Edgars. Trolis. Muļķības. Pīrers. Oce. Pīrers. Jā, Oce LV podcast numur 19. Kāds kaut ko interesanti pa nedēļu ir izdarījis? Stāstiet. Jā. No? Es vakār, ne, aizvakār uztaisīju savu pirmo Blogu? Īsto tetuvējumu. Kam? Cilvēkam, dzīvai būtnei uz rokas. Lielu izmērā, nevis, ne, man bija pirms tam bija savai meitenei uztaisījis mazu sirsniņu uz potītes. Tagad es uztaisīju kārtīgu, pilnu izmēru tetuvējumu. Un ļoti lepojos ar to. Cerams, nebija Xbox 360 logo. Nē, tas bija Modern Warfare Amerikas kartas layouts. Nu nē, smuk, šitā, tā zini Shelby Cobra. Zini, jā, šābī. Tu man rādīji, liekas, bildi kaut kādu zīmēju, es atceros, ka es biju kaut kur redzēju, jā. Nu, malacis, nu. Nu, jā, izdevās smuka čūska, kobra cilvēkam ir uz rokas. Krut. Tālāk? Tālāk, kas vēl notikās? Klāv? Tev kaut kas? Es spēlēju Team Fortress atkal. Divi? Mm. Kurš nu, klikšķina peli tūlos paz zoviem norosies? Es klikšķinu peli, jo man vecā peli nomira. Nebaroju? Nebaroju. Nebaro pelis. Jā, nu tad es stāsti. Stāsti, Klau. Ko, lai es tev stāstu, kā es nebaroju pelis? Nu, aptuveni. Jā. Nu, es neko nesadarīju, nu, spēlēju Team Fortress 2 un viss, nu. Tu jā. Daudz mācījies, tev, cik saproti, palikušas pāris dienas līdz mācījies. Nu, jā, nu, pēdējās trīs dienas palikušas un par, jā, bišķīt galvu sāp pēdējās dienās un tā miega trūkums, bet normāli. Nu, tad tu spēlēji Team Fortress 2. Jā, vakar un aizvakar. Zini, ko es izdarīju? Nu. Izdarīju stulbāko lietu, ka es par smējos par citiem, kā to var izdarīt. Noslīdzināju telefonu podā. Yes! Kā to var izdarīt? Viņš tā bija krēks. Es ar to domāju, kā to var izdarīt. Bet es to izdarīju. Achievement unlock. 30 gā aiziet. Jā. Nu, nekas izvilk ārā. Izžāvēja. Iet tikai bateriju vairs nedarīt. Tagad tikai labi atzīsties. Atzīsties tēt, mums visiem pastāst, kā tu vilki savu telefonu ārā no poda. Pastāst detaļās. Nē, es jau neko vēl nebija izdarījis. Nu, tā jau visi saka. Tas bija tā pacelt. Podam brīli un skaties, kā telefons smuki tā riņķkustībā. Un sāk skaties, kā burbulīši aiziet, kā korpusā sāk ūdens sūkties iekšā. Un tad domā, vai nu spiest ūdeni un noraut vienkārši vai vilkt tā. Nemocās. Jā, nu izvilku, izglābu, viņi tagad bačiņu vairs netur. Jā, pārbūs jauns laikam. Telefonam nervu vienkārši netur vairāk. Ai, nu, bet viņš jau vecs, viņa 5 gadi. Tas trakais Sony Ericssons, ja? Jū. Reklāmas pauze. Iedomājies, ka viņš krīt un katru dienu divreiz, trīsreiz nokrīt. Un viņam pilnīgi viss pie kājas un noslīdzi viņam pie kājas. Un 5 gadu vecs telefons un vienīgā problēma tā ir baterija. Awesome. Nu, mēs lepojamies tev. Sony Ericssons. Tirlilin. Kaut baigā reklāma, ne? Jā. Vai tu, man liekas, vai vairs neražo, ne? Man liekas, ka pati fabrika, kā Sony Ericssons, nepastāv, jā. Nu, pats manufaktūra, nu, brands, kā tāds, ir beidzies. Man liekas, es ar nengaju varbūt ir kaut kāda lētie, bet tas neesmu redzējis. Labi, ejam pie tēmas, nē, bet ko mēs šodien spēlējām? Jāni? Minecraftu. No? Es devos ceļojumā uz pabeigto Minecraftu un centos iegūt kaut ko jaunu savā spēles pieredzē, bet, nu, līdz šim tas vēl nav noticies.
Tāpēc, ka tu principā es, ir tā, ka ja tu īsti neizmanto fermošanu vai kaut ko tādu, tad tu tos pabeigtos visus prikols nejutīs īsti. Tā vienkārši iet iekšā pastaigāt pa karti, viss, ko tu jutīs, tā ir aš neliels uzlabojums optimizētas grafikas, manuprāt, ir. Un, jā. Tad tev jābūt baigam Minecraft fanātām, lai to visu izdabūtu ārā un tur stādīt kokus, ne, puķis, kabačus un... Nu, bet kas var būt jautrāk? Un Modern Warfare 3, bet es jau tos teicu jau pirmīt, ka man baig slikti iet to spēle un es nevaru... Uz esi sās heitot? Uz esi tā nē, slikta? Nē, tās sliktākā spēle? Stop, es neesmu tas cilvēks. Es dievinu Modern Warfare 3, bet es nesaprotu, kāpēc es degradējos tajā spēlē, nevis attīstos. Pārāk daudz spēlē? Minecraft. Man bija vakar spēle, kur es nevienu nenošāvu, bet 10 reizes nomiru. Jej, es gribēju būt plakas, zin kā tārdījies vienkārši. Tas ir flavless. Tikai nāves variants. Flavless Victory tikai otrādi. Jā. Kaut kāds atprot. Ok, Klaus mums spēlēja Team Fortress 2. Kā ir Team Fortress 2? Cepuris, smukas visiem ir. Jā, man ir normāls kepons. Kepons un viss? Naģene. Nē, o, man ir violets cilindrs arī. Ritīgi stilīgs. Kas ir violets cilindrs? Nu, tu nezinu, kāda cepura ir cilindrs. Ā, nu labi, ok. Man liekas, viņi ko savādāk sauc, bet nu labi, ok. Jā, cilindrs, nu. Jūties tā kā viens no New Yorkas bandām? Jā, ar minigun. Kruta. Normāli. Es to spēlu paspēlēju, kādreiz man ļoti, ļoti patika. Un tad es nesen iegāju paspēlēt, un tad es skatos, ka daudziem ir ieroči, un es nesapotu, kā viņi strādā. Un I'm frustrating, un es vairs nespēlēju. Tā nav problēma tev, ka vai vienkārši jāspēlē ir. Nezinu, man iedod vienalga kādu ieroci, un es tāpat esmu pirmajā vietā. Max Forš. Nē, nu tu jau, tu, man liekas, tiem spēlējis, ne, kaut kādu kaut kur. Nu, es pirms tam spēlēju, es biju tajā, nu, vienā no latviešu serveriem pirmajā vietā, bet, nu, tagad es tur, tā kā es kaut kāds divus mēnešus nebiju spēlējis, es tur pat topā vairs neesmu. Tad, nu, jā, es kāds divus mēnešus nespēlēju, tad es tā, pirms divām dienām iegāju, nav ko darīt, paspēlēšu. Kā tad? Pāris stundas no dzīves nost. Jā. Bet tā, neko citu. Viss. Es pa ko es spēlēju? Es spēlēju. Saints Row the Third. Tādā, es jau pagājušajā nedēļā laikam runājām, ne? Jā. Šodien jā. Nerunāsim. Nē, bet tas mums tāds podcasts stils ir, kur Edgars, nu, klausieties, klausītāji. Edgars dabūn spēli. Un tad viņš vairākas podcasts par viņu runā. Intensīvi. Daudz. Jā, es tenī... Wrestling ringā cīnījos. Man rokās bija motorzāģis. Jei! Sazāģēja kādu? Hulk Hogans bija tas, nē. Vai es jaucu wrestling, kā viņam bija tas? Baldo jā, Hulk Hogans. Jā, tas, nu, tas, tas man dod misijas. Ko? I'm just saying. Ko? Viņš tur arī lēkā no striķiem virsū krīt. Nu jā, viņš ierunā tur to vienu personāžu. Nu, tev liek audzināt arī divus mazas bērns? Nē, nepaklausīgs. Viņš man lika mašīnā ar tīģeri braukt, lai es audzēju tipa, gribas spēku. Ā, to man liekas tas tās. Jā. Un tad es piedalījos zombiju apokalipsē un lecu ar tanku no lidmašīnas. Un tā, standarta spēle. Standarta notikuma nekā. Nu jā, nekas jauns tur nav nekas tā. Nekas jauns nav. Es domāju, ka mēs varam ņemties un ķerties klāt pie tēmām, ko? Kādām tēmām? Es vēl neesmu pirmstām spēlēm pastāstījis. Es daudz, ko spēlēju. Need for Speed Runs spēlēju. Es viņu izdzēju, un tad es vēlreiz viņu nokačēju pa jaunu. Un es vairs nevaru pabraukt, jo kontrols nestrādā. Kā tā? Nu, ķipa mašīna brauc uz priekšu, un BMZ brauc uz priekšu, un visu laiku tas tā. Un es nezinu, ko darīt. Es ķipa čaļiem gribēju zērā maliņu pastieties fucking amazing grafiku, un nē, es nezinu. Nu. Paldies, dators spēles par šo lielisko iespēju. Jā. Tad 20 minūtes pavadīju jaunajā Zeldā. How cool is that? Briesmīgākās kontrolas, kādas redzēs, es vēl saņemšos. Varbūt šovakar paspēlēšu, ja mēs nespēlēsim zombijas. Bet, nu, drausmīgi, ka nav
Vienkārši, ka nav divi džojstika, bet ka tev viens džojstiks un otrā rokā ir tas vibrators un tad... Labi, jā. Tad kontrols ir tāds, ka tur vienu džojstiku var vadīt to cilvēku, un tad tev piespied loko un pogu, un tos cilvēks vairs neskrēja tā kā uz visām pusēm vienkārši, tā kā tu vadīji džojstiku uz visām pusēm. Bet tam viņš pāriet tādā režīmā, ka viņš tā kā pa šaha dēli var kustēties torņa virzienos, nu tikai taisnās līnijās Y asēs. Tu gribi dzirdēt kaut ko ļoti ņūbisku un smieklīgi runāt par lokoniem? Nu? Es tikai vakar pa dienu aptvēru, kad Modern Warfare 3 nav aimassista. Ir jābūt, nav spēles uz konsolē bez aimassista, nav. Nu, reāli, lokons nestrādā. Nu, viņš nav tā kā Black Ops, kad spēlē agrāk, ja tu viņam pie galvas tev krustiņš bija, kaut kur netālu no ķermeņa, un tu tikko kā loko, nu, tipa pielūki savu, kā to ADS laikam viņš skaitās, ja pareizi. Tā viņš, tipa notēmējas cilvēciņu. Te Modern Warfare nenotiek. Nu, es teko debilāk, nu, es redzēju, ka spēlē tavā vietā multiplayer online mačos tēmē virsū cilvēkiem, bet nu, okei. Tas tāds atklājums man vakar bija, jā. Interesanti. Varbūt kāds var uzrakstīt apakšā, varbūt es kļūdos, varbūt es nepareiz to lietoju, bet nu, tāda ir mana pieredze. Forši, ka es stāstu pa Zeldu un sāc stāstīt pa Modern Warfare 3. Nu, tāpēc, kad Zelda nevienam neinteresē. Jau, bet tā ir jaunākā Zelda. Grafika ir smuka. Nu, bet nu, viņa ir veca spēle. Nu, nē, tikko iznāca novembrī, kaut kādas 10 dienas atpakaļ labākajā gadījumā. Un tur bija... Nu, bet ideja ir veca. Nu, jā, nu. Modern Warfare gan tā nav, piemēram, Modern Warfare tikko iznāca un pilnīgi kaut kas jauns un nebijis līdz šim vispār šūter pasaulē. Jā, protams. Labi, devai, es jau pasāku pārīt. Jā, es vēl vienu vīdu spēli spēlēju. Nē! Rayman Revolutions. Rayman, neatceries neviens? Es atceros Rayman. No, man viņš patikās. Un nereāli smuka grafika. Best game ever. Tipa side-scrollers tu lēkā, vai ne, bet tur tā kā tādas maziņas istabiņas ir. Un tad katra istabiņa nav tā kā parasts side-scrollers, tā kā Mario stilā ejas priekš, bet viņā, nu, katrā ir tā kā tāds mazs uzdevums, tā kā, nezinu, tev kaut kas tādī mazā istabā jāizpild un tur ejas tālāk. Mario jau arī katrā levelī bija jāizpild kaut kas tur kādu sēni jāsavāc vai jānosit, jāuzlēc kaut kam uz galvas. Nu, apmēram, tā, nu, tā nevar pateikt. Viņi ir tā kā side-scroller. Mēs visi zinām, ka Mario pasaka. Vienkārši gribēja princesi dabūt kultā. Viņam nav. Kas nav? Viņam nav. Ko viņš darīs, ja viņam nekā nav? Viņam ir cauruli. Viņi ar Luigi visu sarunāja tur. Tur bija, es tādī mīlas trīstūri, es nelīdīšu tagad iekšā, bet, nu, ja kāda mintusē var uzrakstīt manas... Tu speciāli, tipa, man visu laiku aizzinu tēmas, jā? Rayman Revolutions! Pasaulē jā. Skaistākā grafikā es redzēju. Pagājušā podcastā teica, ka tas bija Need for Speed. Nē, nu, bet tas ir divās dimensijās, visa roku zīmēts. Iedomājies, bet mūsdien tādā izšķirtspējā. Tā skaista grafika. Un... Tā kā Limbo? Skaistāk. Limbo ir tas melnbaltais stils, bet Rayman Revolutions iztās skaistāk. Vienkārši. Krāsainis, pilgti un... Labi. Jā, vienīgi spēle ir dārga. Viņi varēja būt kaut kāds download titles, bet viņš tikai uz konsolēm. Nav uz PC un tas vispār tā. Tāpēc kā? PC ir liels kā platforma. Par to vēl strīdās cilvēki. Par platformas lieliskumu. Es kaut ko vēl spēlēju, bet es aizmirsu. Nu labi, tu aizmirsi. Dodamies pie tēmām. Nedēļas spēles. Es domāju, ka nedēļas spēle būs noteikti Minecraft priekš manīm. Klau, tā, kad citi klusē, tad tu vari iesaistīties diskusijās. Par ko? Nedēļas spēle. Man nedēļas spēle ir Team Fortress 2, jo tas bija vienīgais, ko es reāli dabūju paspēlēt. Nebija matemātikas kaut kāda rokas grāmata vai kaut kāda špikeri. Nē, matemātika man šogad vairs nav. Viss man par to apskauču. Tev kaut kas ir vairāk? Kaut kāda tur trigonometrija vai kaut kas tur? Nē, tas jau man bija, man tiek ir vācu valoda. Tad nestāsti par kaut kādiem audio savienojumiem skolā? Nē, okay. Mikrofonu pamācības arī mums nav. Okay. Nepasniec tā. Yeah. I see what you did here. Labi.
Saints Row the Third visiem, kam ir iespēja, pārkam to spēli un spēlējam. Torrentos, no? Tas spēli kooperatīvi divreiz jautrāk, un ja tu noliks torrentos, tev nebūs update, un ja tev nebūs update, tā spēle vienkārši kuskārsies tev katru otro minūti. Kā tad tu torrentos kaut ko esi kādreiz novilcis? Ne. Es neatceros, bet es redzot to, ka kaut tas pats Modern Warfare man katru otro dienu update to 300 megabaitu failiem, kaut arī es viņu nespēlēju, un Saints Row the Third dara to pašu, es domāju, ka tur kaut kas notiek. Ja domājies, visi tā cilvēka grupa, kas izveidoja spēli, tad strādā pie tā, lai tā tā spēle kļūt arvien labāk un arvien labāk. Nokačājot pirātisko versiju, tev tas viss tiek nokriests, un tev ir jāsadzīvo ar to, kas, ko viņi iedeva pašā sākumā un visi. Un plus tev nav kooperatīvais režīms. Jā. Aizdoma pilns skatiens. Tēmas! Forza 4 pārdod tikai 1 miljonu kopijas! Hei! GTA 5, nē, Gran Turismo 5, 7 nedēļās 6,5 miljonu kopijas pārdev. Drausmas. Forza 4, es tezinu. Es stāvu, rādu ar pirkstu uz Forzas izstrādātājiem un saku, ha-ha. Nē, nu, bet kur ir problēma? Es domāju, ka problēma ir tāda, ka Forza 4... Bet laba spēle. Nu, kā laba, nu, tas ir, ķipa skaties, nu, ir braukšana, un tad Gran Turismo 5 simulē braukšanu, vai ne? Un tad Forza 4 simulē Gran Turismo 5. Forza vienkārši ļauj pabraukāties. Tad... Un tad es uzzināju, ka tur ir tāda iespēja, ka tu vari trases vidū piespēst rewind pogu, un tipa, to līgumu, kur tu izņēmi, tev vienkārši pamet apakaļ. Tā kā var ņemt viņu ārā. Tā kā gridā. Tā kā gridā un šitinī te rallijā, tenī Dirt 3 laikam. Viss tas pats tur, un tas, nu... Es domāju, vairāk jošu pēc stipras ar kada? Forza 4, manuprāt, ir baigais fails. Un it kā viņam bijusi pareizā ceļa ar Forza 2. Viņam it kā gāja tanī laktiņā, uz kuru viņam vajadzētu bīdīties, bet tad ir kā liek visai aizgājis nepareizo pusi. Un tagad mums ir spēle, kuru Microsoft saka, ka skaistākā braukšanas spēle kāda izstrādāta, bet es teiktu, ka skaistākais fona attēls spēlē ir. Kāds ir redzēts un viss. Nē, nu Forza 4 neizskatās slikti, viņi izskatās labi kā spēle, bet ja tu salīdzini, vienkārši skatījos screenshot, ja tu salīdzini realitāti, tad vienkārši, nu, Forza 4 izskatās skaistāk kā spēle, bet Gran Turismo 5 izskatās tuvāk realismam, nu tādā ziņā, ka nav tās gaismas efekti, tā kā kamerā atspīd un visā tāda. Jā. Ok. Jā, nu tad Forza 4 tikai 1 miljons kopijas, un priekš mūsdienu standartiem iznākot tādam lielam brendam vajadzētu būt lielākam skaitam, un ir tikai viens. Varbūt šitās brīvdienas viņas nopārdos, ne? Jo tagad... Nu, nezinu. Nu, es nezinu, tik daudz visādi Batman, Saints Row, Skyrim, Call of Duty, un tad Forza 4 pa vidu visam tam. Nu, varbūt Ziemassvētkos. Nu, jā, tāpēc saka, varbūt Ziemassvētkos, tur visi gaida, ka būs uz atlaidēm. Jā. Tu izvilk ārā šokolādi no kalendāra. Vienu. Šorīt no rīta. Mēs nedaram tādas lietas Latvijā. Ā, labi, ok. Zeķu vismaz piekarināja pie kamīna. Mēs nedaram tādas lietas Latvijā. Kā te ne? Mums... Helovīns gaidam. Mēs nedaram tādas lietas Latvijā. Labi, ok. Mēs spinam adventas vainadziņus. Es tikai ejam parakstīties pa krievu valodu, jā. Un ejam parakstīties pa krievu valodu un spraužam svecītes un tad dedzinam 4 nedēļas no vietas vienu svecīti un... Tāds, tur. Nē, katru nedēļu viens svecīt no apmēram, vairāk. Nopmēram tā, jā. Un tad mēs paņemam atpilnīgi. Zaru vienu, ieliekam virs televizoru to beglis zaru un pakaram vienu bumbu. Un, vai nopērkam tos baltos, tos aerosolus, kas izskatās, kas sniegs, ka viņu uzpūš un tad nopūšam un visu, ko vien var. Un tad sakarina lampiņas tādas, kas spīd pie logiem. Un pēc tam metam eglis ārā pa balkonu. To dara latvieši, saprot? Tad izēj ārā un skaties, kā vienkārši no 9. stāvu, un skaties, kā viss nobaic ar eglēm izmestām ārā. Un paģezda visu piesārņot ar skujām. Eglu skujām. Pēc tam, kad kāds nu? Pēc tam apkopējis uz tev dusmojās, un es neko nezinu. Apmēram, es Ziemassvētkus negaidīju. Tas ir latviešu Ziemassvētku. Kars nevis tur šokolādes no kaut kādiem kalendāriem un zeķis. Tas nav latviski. Like, what the fuck, man?
Viņš ir nozīmēs no tēmas. Čak Norris iesaka Volta Parka. Bišķiet no Forza 4 uz Ziemassvētku eglīšu sviešanas tradīcijām latviešu galmē. Jau, pagai, mums jāparunā par Čak Norris. Viņš iesaka visiem spēlēt Volta Parka. Redzēja kāds to video? Vispār kāds lasa tēmas? Redzēja kāds video? Nu? Jo awesome. Stāsti, kā iet ar nagu krāsošanu. Man liekas, ka viņi tikai nesen ir sākuši lasīt šitos te Čak Norris jokus, tad ieraudzījuši bildīt, ko kaut kādu tur, nezinu, forčanistu uztaisījuši, kur ķipa Čak Norris aprūvis, un tagad viņi taisa reklāmas. Čak Norris aprūvis. Bet nebija redzēts. Bet bija, nu, pirms tam viņš taisīja kaut kādam tur Amerikā vienam, nezinu, kaut kādā štatā, gubernatoram, ne, bet kaut kādam tur čalītim arī reklāma tur. Nu... Arī no sākuma tur ķipa tas pats tas deputāts, tas tur tos Čak Norris joks šauj ārā, un Čaks Norris tur pa to deputātu kaut ko tur saka, tur viņš tur krūts, un viņš tur baigi kārtīgs, un tā, un beigās tur Čaks Norris tur aprūvis, un viss krūt. Bet zikā, nebalsos pa viņu dabūt savu mūru. Es nedomāju par to spēli pirms tam, es man viņu neinteresēju, bet tagad, ja jau Čak Norris saka, ka viņa ir laba, es, nu... Tu nedrīkst teikt, ka viņa nav laba. Jā. Nu, vo. Čaks zina labāk. Čaks Norris ieraksta World of Warcraft. Es domāju, ka World of Warcraft zeme deg apakšā, un viņi tagad reklamē, un viņi to Āzijas tirgu. Nē? Nu jā. Tur jau ir aizliegts World of Warcraft. Nav ko, man liekas, tur dzirdē, ka valsts ir, kur aizliegts World of Warcraft. Varbūt. Nezinu. Ķīniešiem Ķīnā... daudz fermerīši ir. Fermerīši? Kad to? Jā. Nu. Viņi zelt fermo tur ķipā, un pēc tam tu vari kādā no mājaslapām pasūtīt tur 500 virtuālās zelt naudiņas par 5 tur Banāna Republikas naudiņām un tā. Nu, jā, tur kāpēc ne? Katram savas izklaides ir jāatrod mūsdienās. Apstiprināt Rampage filma. Zini, kas tā spēle Rampage? Rampage? Rampage. Man liekas, ka kaut kāds sakars ir ar datoru virtuālo atmiņu un internetu lapām. Klāt, tu esi spēlējis Rampage, klasiska spēle. Šaubos. Neviens nav spēlējis, būtībā spēle, ko tagad daudz flash izstrādātājs ir pārtais. Viņš, tur esi pilsētā viens liels dinozaurs, nē, bet kaut kāds dzīvnieks, tur mērkaķis. O, zinu, gan. Begimots, un tad tu daudzi mājas un mierīgos iedzīvotājus ēd, lai... Man liekas, ka es viņu esmu uz kaut kādu Nintendo to konsoli. Spēlēs, bet nevis uz veco pavisam to kasešnieku, bet uz to, kur bija jau trīs dimensijas, vo? Jā, tieši tā, uz PlayStation 1 spēlēs, un tagad no tādu jā. Filmu uztaisīs, tā kā, es tik nezinu. Nu, es nezinu, Godzilla tikai amerikāņiem, jā? Nu, Godzilla ir amerikāņiem, man liekas, tur. Kas tu dīvains esi? Nu, tas ir pa ķīniešiem domāts, bet, nu, Rampage būs, kad tieši Amerikā radies ir. Nu, jā, Godzilla brālēns. Bet tur jau arī ir tas lielais mērkaķis, kā viņš bija tas... King Kongs. King Kongs, un jā, un tur bija Begimota liels cilvēks, tas man viņš vairāk patika, vislabāk, kas viņu ņēma. Nu, labi. Es nezinu, kā viņu uztaisīs. Milzīgs Begimots pilsētā ārda mājas. Kas... Tur noteikti būs interesants sižets. Jā. Nevar vien sagaidīt, kā varēs iesaistīties stāstā. Filma vēl. Michaels Bays gan jau taisīs, ne? Gan jau. Ok, viss nav ko tur. Troļ. Spēle ir laba. Spēle laba. Kā no tā var uztaisīt filmu? Jā. Blizzard strādā pie Diablo 3 konsoļu versijas un saka, ka viņi pacentīsies. Un būs tikai tad, ja viņi pateiks, ka tā spēle būs tikpat laba tā kā uz PC. Un tikai tad viņi izlaidīs uz konsolēm. Pagaidi, kā tad viņiem pateiks, ka viņi... Nu, viņi strādā, nu, viņi mēģina visu to portēt uz konsolēm. Un ja nebūs tas experience tik labs, cik viņi grib, tad nebūs. Bet ja... Nu, bet bija ok, uz PlayStation nav. Nu... Atceries Diablo pirmo uz PlayStation? Jā, Diablo 3 tas ir jauns dzīnis, tur jaunas iespējas. Nu jā, es saprotu, jā, bet... Kā to visu portēt apjom, uz... Apjom, jā. Modernizēt un... Un tikai tad, nu,
Jo nu, viņi Blizzardam jau pie kājas viņi to spēli var taisīt vēl divus gadus, kamēr viņi nebūs apmierināti. Nu, ka, tagad vod, šitāds ir experience jābūt mūsu klientiem. Jā, jā, jā. Varši. Kāpēc? Nā, es domāju, ka to smagu darbu viņi var arī to galu iekarot. Diablo 2 jau nebija uz konsolēm, ne? Nē, Diablo 2 nebija, bija pirmais Diablo. Haha, in your face. Bet bija normāli Diablo pa diviem spēlēt. Man arī patīk. Jā, naktīm ar Edgar sēdējām spēlējām. Jū. Jā. Es arī ar čom, bet mēs uz caur emulātoru plēsim, uz kompiem diviem spēlējām, bet tas bija vienkārši fuck. Divi kompi uz PlayStation emulātoru. Ar klaviatūru? Nu, dators divus vienkārši ķipa lanā saslēgt un katri spēlējām, bet mēs spēlējām kopā ķipa to divi. Ai, baigi grūti tev izstāstīt. Izklausās sarežģīti. Bet bija interesanti. Es domāju, pēc lanu balītes. Ok, yeah. Ejam tālāk Killzone 4 tapšanas stadijā. Gaļa. Gaļa, es gribētu uzspēlēt Killzone 3, kas sakot, ka labi grāk. Nu, liela jau to Killzone, jā. Jā, tikai viens viņu nepērk. Bet liela? Tāpat kā Forza 4 nepērk. Bet liela? Nu. Nu. Nu, jā. Kāds, bet kāds grib kaut ko interesanti iespros. PlayStation... PlayStation ekskluzīvs. Nu jā, PlayStation 3 ekskluzīvi, tagad viņi pērk un tās studijas un ko tik neko tur dara. Un... Ok, jiem tālāk. Viņiem būs grūti. Mm. To varētu iesprost klāt. Es nespatu, kā viņiem, nu, jo viņi nenotirgo tur, nu, 2 miljoni, pat nav 2 miljoni kopijas, man liekas, varētu būt tagad gada beigām, varbūt kopā viņi salasīs tos 2 miljonus kopijas. Un tā tik liela spēle, tur ieviet tik daudz grafika, nu, tur tāda grafika, nu, s konsolēm gandrīz labākas nav tur. No šūteriem. Nu, tāpēc, kad viņiem reiķinies, tad Killzone 4 ieliņš, nu, Killzone mēģina savu brendu pacelt starp pa vidu tādiem milzīgiem brendiem. Arī viņiem grūti. Būs, nu, viņiem ir daudz. Iestās cilvēkam nespēlē Call of Duty, bet spēlē Killzone 4. Tas nenotiks. Es, nu, ja viņš divas daļas jau paspēlēs, kāpēc lai viņš pāriet uz Killzone. Jā, būs grūti. Torchlight 2 atlikts nenoteikti laiku. Kad es spēlēšu Torchlight 2. Nē, Torchlight 1. Es redzēju Torchlight 1. Man ļoti patikās. Klā. Kad klusuma brīdus tu pasaki, ka nē, es neesmu spēlējis vienkārši. Okay, tad ejam, iesim tālāk vai nē? Es domāju, mēs neiedziņās, mēs tur ejam tālāk, jā. Tāpēc, ka Torchlight 2, nu... Es nezinu, viņi laikam gaida, ka Diablo 3 iznāks, un tad lai neviens nepērk Torchlight 2. Nu, lai būtu ķipa alternatīva. Saprot, tiem, kuriem nav tik daudz naudiņas, lai pērk Torchlightu. Es domāju, tiem, kuri grib spēlēt spēles, un viņiem gribas tādu tā kā Diablo experience, tur nav divi doma, kā Diablo 3, nevis Torchlight 2. Un paši izstrādātāji saka, ejiet spēlējiet Elder Scrolls Skyrim un Call of Duties un Battlefields, un mēs te vēl bišķi pastrādāsim un piepulēsim visu to. Nu, malači, vismaz cenšās. Ok, Rockstars, iespējams strādā pie Bully 2. Es spēlēju Bully 1. Patika. Jā. Jā, otro Bully gaidi? Nē. Es arī nē. Klāv? Tāpēc, ka... es pirmo paspēlēju, bet nu nebija nekas tāds īpašs, lai es gaidītu otro. Varbūt man likā, jūtās tikai GTA, kas būtu iesprosts starp koridoriem kaut kādiem maziem. Bet tur varēja resnas meitenes bučot. Nu, oh, fuj! Vai tad mēs to nekad neesam darījuši īsti atdzīvē? Tur arī varēja puišus bučot. To tu tikai esi darījis. Nu, vod, tie, kas gaida Bully 2, tad būs. Varēs bučot puišus? Jā, iespējams. Viņi ļoti gribot, ka pabeigšot, ko viņi tagad strādā, pie kā viņi strādā, kāds zina. Nē. Tādu mazu spēli neviens neatriezās. Nē. Nē, nu viens viņu nespēlē. Jā, tad ejam tālāk. Liekam mierā buļus divi. Un Metal Gear Solid 5 apstiprināts ar Sony PlayStation kaut kādu izdevumu, oficiālo PlayStation kaut kādu žurnālu. Un pēc tam, ka Jim iznāca pateiks, ka nē, nebūs. Pagaidi. Tad kā? Tad būs vai nebūs? Nebūs. Varbūt būs. Viņa viena, saprot, nē, vienā nedēļa laikā viņa paspēja apstiprināt un pēc tam atkal atcelt. Nu, viņu vienkārši tev čakarē, tu to nesaproti. Viņa spēlējās tavām jūtām.
Kāds ir spēlējis Metal Gear Solid? Klasika. Jā. Aha. Es viņu spēlēju, es pirmo kaut kādu divdimensiju variantu. Ko uz Nemesis, nē, bet Sega nē, bet uz... Uz Segas, man liekas. Man liekas Segas bija, nav, man liekas. Varbūt arī ir smēs. Es spēlēju PlayStation versiju, bija ritīgi laba Solid Snake. Patika, jā. Mm-hmm. Taču klasiskā spēle. Nu jā, liels nostaļģisku atmiņu pilns vārds. Ok, ejam tālāk, Star Wars The Old Republic beta. Mēs esam multiplayer online RPG, tagad vai visi ejam uz svotr.com, reģistrējamies betai. Iespējams, pavēlti varēsiet izmēģināt Star Wars universu un paskaidīt ar cilvēkiem online. Jedi patēlot. Let the force be with you, my friend. Use the force. Tā patīk svaigšana kari? Nē. Kur? Nē, es redzēju visas filmas. Es nezinu, es esmu redzējis. Man liekas, man pirmie patika tur vecais, kur bija tas Čubaka un tas zelta kaut kāds robots staigā un tas putekļu sūtējs tur braukāja. Man ļoti patikās visas filmas. Dieviņš Star Wars. Man gan. Un... Viņas pēc tam tur pārāk nopietnas paliek. Nu, bet forši. Zvaigžiņu kari ir filma, kurai visvairāk porno versijas taisītas. Es domāju, gan. Nu, un te arī Klaus iejaucās ar savu informatīvo jautājumu par pornogrāfiju. Tas bija tikai fakts. Nē, es tev piekrītu. Viss kārtībā. Es tev tādu faktu nezināju. Es spēlēju Lego Star Wars. Jā, ej. Tik laba spēle. Tur varēja, opa Čubaka, kad tu ierunājies, viņam varēja uzlikt to, nu, zin, tur bija tās mašīnītes, kur tu varēja ķivers dabūt, ķipa, lai tu tiktu noteiktos sektoros iekšā. Jā. Nu, Čubakam viņa ķipa uzlika kaut kur, nu, uz auss uzkabināja, bet, nu, viss čil, veči laiž iekšā visur. Tas spēles ir virdzīgs, ritīgi. Nu, jā, es domāju, ka tā ir no labākiem labā. Lego spēlēm, ir Lego Star Wars. Daudz saka, tā bet... ir labākā. Jā. Mums jānopērta jā. Kooperatīvajā režīmā jāaiziet. Varbūt. Okay. Kooperatīvajā režīmā ir interesantāk daudz nekā vienam pašam. Pa diviem tur, vai, līdz asarām. Pārsmieties. Labi. Tālāk. Nu, vod, ejam spēlēm, ja jums palēmēs, jūs tiksiet betā izmēģināt jaunāko World of Warcraft killeri. Star Wars. Jā. Ejam tālāk pie Call of Duty Elite. Tomēr būs PC, bet kad neviens nezina, bet saka, ka būšu. Ejam tālāk. Jā. Es pat nezinu. Nevien ko tu tur var pateikt? Nevienu iemeslu, lai viņi izpār pat vairs censtos. Jā, kur tas interesē. Jā. Ejam tālāk pie Activision. Bloķē YouTube video. Kādas YouTube video? Zinot, ka Call of Duty Elite ir tāda iespēja, tur tāda apmācoša video, kur tev pastāst par katru ierodu, cik viņam damage tur tas... Jā, nu tad čaļi bija... Viņi jau pirms tam bija YouTube tāds video taisījuši jau visām iepriekšējām Call of Duty daļām. Pa katru ierodas, kurš tur labāks ierodas, kāds viņam damage un tur tas reitingi visādi un tādi. Un tad to snapfig Activision saka, neskatieties YouTube, kaut arī video nebija nokupēta no tā Call of Duty Elite. Ejiet un maksājiet naudu par Call of Duty Elite, mums ir tādi paši video un skatieties tur. Nu varbūt tad viņi sāks arī griezt ārā tos cilvēkus, kas vienkārši paši uztais. Nu, izskaidrojams. Nē, nu tur jau tā liekas, ka tas čalis visu laiku pats taisīja. Viņš jau iepriekš... viņš privāti pats vienkārši nu, to darīja. Jā, nu viņš jau iepriekšējās spēles daļām var taisīt, tur pa katriem ieročiem, tur kaut kādu SM. Nu, bet vai nu viņi nav krāne jau? Nu, bet viņi jau var. Nu, bet viņi ieraudzīja, ka naudiņu vēl varētu piegriezt kādam un paši sev dabūt, nu aiziet? Viņi grib, lai Call of Duty Elite ir populārs servis. Un dārku servis ļoti. Viņi pēc tam noteikti tos YouTube video liks, nu, tādu veidu video liks kaut kādā limited edition pakā. Arī tā varētu būt. Jā. Nu, re. Skarbi. Forši, nu. Nē, nu, saprastiet, šķels būtu nokapējis to video, vai, piemēram, tā būtu pilnīgākais jaunums. Bet kā iznāca Call of Duty Modern Warfare pirmais, tā tam čalim bija jau YouTube video par to, nu, pa ieroči tam, tur te assault rifles un tur SMGs, un pa katriem izstāstīts, cik katram ierocim damage, jo to pirms tam bija darījis reāli. Un tagad viņi pa jauno Modern Warfare 3 viņu vienkārši nopluķēja. Čalis, noteikti, viņam tās reidžas tagad ir jau nedēļā. Nē, forši, nu, uztaisa video, iegūtu savu laiku, centies. Es domāju, ka viņam arī bija milzīgs subscriber skaits, ne? Noteikti. Ja es domāju to pašu cilvēku ar to. Iespējams.
Battlefield 3, 22. novembra uzlabojumi. Nu, pastāstums, kas jauns ir Battlefield 3? Tu atnāci jaunais Battlefield 3 uzlabojums, un tagad disconnect ir foršāki, un spēle foršāk uzkarās, un... Ejam tālāk. Nē, nē, es gribu, lai cik arī viņš būtu viņu lielīs, tad, lai viņš pastāsta kādu jaunie uzlabojumu. Nu, ja, bišķīt labāk, ja cik saprat, kaut cik tu tam kā jāstrādā tajam friendlistai un pārtiem, tas kaut kā strādā, bet, nu, jā, nu, tā, nu, labāki disconnect ir. You have been disconnected. Kā disconnect var būt labs? Nu, kā updates atnāca, nu, uzlabot disconnect, un tad spēle labāk uzkarās, piemēram. In your face. Vienkārši es nezinu, ko viņi tur dara. Ja viņi neizlaidīs kaut kādu bezmaksas DLC visiem Battlefield 3 faniem un nepateiks piedeļiet, tas ir pretīgākais lanči, kāds redzējis vienkārši. Nu, reāli, nu, es tik daudz spēles paspēju izspēlēt, un tik daudz laika ir pagāds. Vairāk jau pa mēnesi, ne? Kad iznāca Battlefield 3? Kad iznāca? Neatceros datumu? Pagājuši mēnesi kaut kur, neatceros datumu. Ah, nē. Nu, jā, nebija kaut kāds. Ah, es vairs neatceros. Pagaidi. Ak, Dievs. Tāds confusing vārdi tur nāca. Pagaini. Whatever alone. Pagaini. Tāpēc ir domāts spēļu sadaļa. OC, mājaslapā. Viņš kalendāri 28. datumā. Skatās. Nevar būt. Jā, pagājuši mēs 28. datumā. Nu, tad trīs nedēļas pagājušas. Un... Ko? Man patīk tā matemātika. Paga, nu kā, 28. 22. Nu, 3 nedēļas kaut kur pagājušas. Vai 4 mēnesi ir? Nu, bet jā, bet, nu, runa iet par 22. datumu un 28. 3 nedēļas viņi laboja spēli un neko neizlaboja būtībā. Tikai sačkarēja. Es nezinu, es saku disconnect un, like, es pirmo stundu... Man bija brīv, tad man es Saints Row pabeidz apskatu, un tad es nākošu dienā, come on, es gribu paspēlēt kaut kādu šūteru online. Tad pirmo stundu es vienkārši skatījos viņus ekrānos un tur visādos smurgos un tādās lietas. Bet zini tie cilvēki, kas tur dzīvo Tibetā augstu kalnos, kad nu. Zini tie garīgie cilvēki, nu, viņi tur staigā tādos plašķīšos un noskūtām galvām, nezinu ko tur, jā. Viņi tā, viņi saka, labi, viņiem labs teiciens ir, kļūst sliktāk pirms kļūst labāk. Tā kā varbūt nākamais updates izlabos to situāciju. Un būs vēl skaistāk. Nu, par nākamo update varbūt tev būs 5 dolāri jāmaksā. Diskonekti būs labāki un tā spēle, ka paliek melnā ekrānā uzkarās, būs tipa labas. Varbūt pēc efektiem. Es domāju, ka varbūt tagad ar to update viss tie pozitīvie notikumi, kas notikušies, tu viņus vienkārši neredz. Bet ar nākamo update... Tas viss kopā sajies. Nē, nu es saprotu, ka varbūt kaut kas trīs spēlē ir uzlabots, ka tur kaut ko viņi tomēr ir izdarījuši. Es saprotu, ka viņi nevar apdēt, tā kā kaut kādā indijas spēlē katru nedēļu, tur izlaidz divus, trīs un mums vienalga. Tur miljoniem cilvēku spēlē, tur izlaid, tur jāpārbauda tūkstotas audio kartas, video kartas, tur un viss tas, kas tur atbalst un neatbalst. Un, lai visam tas strādāt un katrs pači iziet caur kaut kādu testingu paternu, nezinu, tur divas dienas čaļa moči un testē un testē un tikai tad pasaka, ok, mēs varam viņu laist ārā. Bet, nu... Nu, tieši tāpēc ir vieglāk spēles izdot uz konsolēm. Nu, uz konsolēm jau pilnīgi tas pats ir. Es nezinu, kā... Nu, konsolēm nav 300 dažādas video kartas un pārējais. Jā, bet tāpat, nu, tāpat pilnīgi tas pašas problēmas bija. Protams. Ar Call of Duty pat bija, man liekas, lielāks problēmas uz Xbox 360 nekā uz PlayStation 3, kaut arī... Zin kā man bija? Man bija aizvakāra updates. Nē, aizvakāra updates. 3 megabaiti. Un vakar bija updates. 3 megabaiti. Es saku, nu, kad... Katru dienu bez mazai. Kad tur kaut rītās... Viņi grib tikt vaļā, tikt galā ar spauna problēmām, jo Modern Warfare 3. Modern Warfare 3 es dzirdēju, ka tur tagad ir baigie hakeru problēmas esot un... Nu jā, tur ir hakeri. Man vakar pat viens bija manā komandā skraidīja ar sarkanu. Vārdu virs galvas, bļāni, viņš šāju, es nesaprotu, kas pa lietu, viņš nekrīt, čalis. Bet es saprotu, ka viņš manā komandā, bet viņš visu, abām divām komandām uzrādās kā sarkants. Tad pretinieks domā, ka viņš savējais, bet mēs domājam, ka viņš pretinieks, mēs viņu nošaut nevaram. Mēs nododam sevi katru reizi, ka mēs viņu šaujam. Confusing! Ok, tālāk, Modern Warfare 3, Modern Warfare 3, DLC, nostaļģijas paka baumas. Ko jums patīk, ka Modern Warfare 3 DLC ar nosaukumu nostaļģijas paka?
Nu, nostalģija, nu, labi, ok, tad atmiņas kaut kādas labas sentimentālas atmiņas, nu, tad Modern Warfare 3 darīs to pašu, ko līdz šim darīs, Call of Duty iedosim spaku ar vecām kartām. Nē, bet es to... Varbūt vecas tekstūras arī. Es to principu nesmu. Ko nostalģija, nu, sliktāk grafika un viss, kā vecajos labajos laikos. Nē, nē, mapju layouts nedēļ būs tās tā kā Modern Warfare vai Modern Warfare 2, vai arī varbūt iemetīs kādu no... Citas Call of Duty sērijas mapi iekšā. Bet es kaut kā principā tas jau tagad ir. Modern Warfare 3 pats pa sevi ir DLC. Nu. Tad kā viņi tagad DLC izlaidīs? Dārgs, diezgan dārgs DLC sanāca. Tad es nezinu, es tāds apjūtas esmu. Nu labi, nu nē, nu nevar tā. Klausies, vū, nevar tā teikt. Nē, viss, zini, piedrāst visu to, kas ir fanboys. Nu nevar teikt, ka Modern Warfare 3 ir tieši tāds pats kā Modern Warfare 2. Tas ir galīgi garām. Nu, bišķi savādāks, nu, viņš sliktāks ir. Esiet sveicināti troļu podcastā. Es nezinu. Es gribēju paspēlēt, domāju, varbūt kaut kas mainījies, un tagad ir update iznākuši, saka, man tur kaut kā tur nāk, un kaut kas kačājās, un tur ņemās, un tur rādās, tur update. Un... Es domāju, cik ilgi tas Black Ops nevarēja spēlēt? Black cik ilgi, tagad iznāca Black Ops, cik ilgi viņš reāli nepaspēlēt? Es nevarēju paspēlēt. Nu, tad es pats sataisīju to spēli, un tad trīs nedēļas nevarēju multiplayer spēlēt, un tad es pats atkal sataisīju. Tā kā, es domāju, ka mums vēl jāpagaida. Pirksi? Modern Warfare 3 fanboy, Call of Duty fanboy, padauzim. Pirksi? Limited edition. Limited edition DLC pirksi? Man ir 16 kartas jau tagad. Es nezinu, vai es došos pie vecām kartēm, jo man nepatīk nostalģīt tas nosaukums sākumā. Nu, redzēs, kā būs. Kā būs, tā būs. Ok, ejam tālāk. AMD... Nevien manā privātajā dzīvē. AMD HD 7000 sērijas videokarts ar 2 GB video atmiņu. 7000, tu teici? Tas nākošās paudzes, jā. Tagad viss tās, kas, piemēram, tā kā man ir 6850 ar 1 GB, tad nākošā paudzē būs tā kā sakaitos tās budžetnieces, kas ir domātas iesācējiem. Jo standartā nāks ar 2 GB video atmiņas, kas mums tas ir atsauc uz pagājušā podcastu to, ka Xbox 720 arī būs 2 GB video atmiņas. Ā, atkal tu pateici to. 720? Ā. Nu jā, būtu redzējām. Paskaties AMD HD 7000 sērijas videokarte Xboxā 720. Atkal. Atkal. Nu redz, nu tad mēs ejam pie tā. Pie tā, mēs esam klāt tam punktam, ka 1 GB video atmiņas būs pamaz. Tā kā visi tie, kuri tagad sēžu uz kaut kādām 512, nākošu gadu. Kā tu pats domā, ir tik svarīgi tie 1 vai 2 GB, vai arī mēs tur vajadzētu uz procesoru veikt skaities? Kā iznāks AMD HD 7, 870 vai 52 GB video atmiņa, tas būs mēsta kā pirkums, ko es darīšu. Uzzinu, kāpēc. Pajautā man, kāpēc. Saki. Nu? Tāpēc, ka lai... Visāds anti-analyzings, reiz 8, reiz 16, un tur tekstūras, filtrācijas taisīt, reiz 16, vajag daudz video atmiņas. Un mūsdienās arī televizori paliek lielāk, un izšķirtspēja vairs nav Full HD, bet ir daudz vairāk, nevis sākās ar skaitli 1920 kaut kāds, bet ar 2800 jau standarta monitora. Nu jā. Jā, ka trīs monitors pieslēdz. Nu tas nav par runa pa trījiem, bet nu, pa tas, ka nu, monitora izšķirtspējas paliek lielāks, un nu, jā, ar 1 GB ir pamaz vienkārši, un tā kā... Es tīri tāpēc, ka man ir trīs monitori, un es nevaru uzlikt, piemēram, Battlefield 3, ja es spēlēju visiem trim monitoriem anti-analyzingu lielāku pa divi. Spēle momentāli viss, nu, divi ir 60 kadri sekundē, 50 kadri sekundē, es uzlieku reiz 4 un viss 1-2 kadri sekundē, tāpēc, ka video atmiņa vienkārši momentāli aizpildās. Spēlē Counter-Strike? Jā. Labi. Man liekas, Counter-Strike strādā. Nē, Source dzīves otrais Half-Life varot strādāt uz 32 MB video atmiņas. Man liekas, ka varēja. Kāpēc nevarētu visas spēles būt tik optimizētas? Vai 64 MB video atmiņas vai 32 MB? Kāpēc visas spēles nevarētu būt tik vecas? Jā. Norēno. A mēs tur par 2 GB. Kādreiz vispār citi priecājās pa 8 GB videokartēm. Nē, 8 MB videokartēm. Man ir dators. Datu centrā stāv, kur OC mājaslapu. Tur ir videokarti ar 8 MB video atmiņas.
Lieliski. Lieliski, jā. Tur pirms tam bija tāda milzīga diviem ventilatoriem. 128 megabaitiem video atmiņas. Juk nuki neaiziet? Kveiks otrais. Jū. Jū. Standarta. Jā, un rekvītos. Kas pa dator? Kas pa dator? Bez kveika. Vītols prasa. Gribēju, lai es pastātu, kādu procesu izvēlēties AMD un Intel vai attīvnīt video videokartu, nu, būtībā. Ak, Dievs, nu, šitās jau pilnīgas muļķības. Nu, vienmēr naudiņa. Par šito viss strīdās tur visādos fórumos un visur. Nē, nu, man ir atbilde. Gribu, es tev pastāstīšu. Būtībā tā, visi zina, ka Intel procesori ir ātrāk pa AMD, tāpēc, ja jūsu kopējais budžets pa datoru sastāda virs 500 latiem, ņemam Intel kaut kādu i5, i7, ja ir zem 500 latiem, ņemam AMD un ekonomējam un ekonomējam naudu, tāpēc, ka kopējais Intel kopā ar Intel mācplati tiem čipsetiem vienmēr būs nedaudz dārgāk par AMD un to naudu var ieguldīt videokartē. Un spēlēm ir svarīgākais videokarts un varat iesbraust savus Inteļus un AMD tur kaut tas 70 kodoliem, bet ja jūsu videokarts iesūkās, jūs spēles vienkārši neies. Nu, tāpēc, skarbi. Ja jūs varat ieekonomēt naudu uz procesoru un mācplats, vienkārši izvēlētos citu platformu, dariet to un ieguldiet vairāk naudu videokartē. Viss jau ir beigās tu grozies, kā gribi, viss atkrīst no tā, cik tev ir nauda, cik tu var ieguldīt tenī. Nu jā, es saku, ja jūs pērkat naudu datoru, un jūs, ja tu pēc 500 lat datoru, tad tiešām tu vari paņemt Inteli un tur dārgāku mācplatu un tur kārtīgi barokli, bet ja tu sāc skatīties uz budžetu klasi, kur tev ir kaut kādi tur 400 lati augstākais, ko tu vari iztērēt pa datoru, tad tiešām gribi ieekonomēt un paņemt, piemēram, kaut vai to pašu atlo un četkodolnieku un ieguldīt naudu videokartē. Fenom. Vai fenom, un man ārā baigā vētra. Tā ir krusa? Nē, vētra kaut ko. Par standarta vētra. Man bija vakars standarta Skotijas vētra. Man būs interesanti rīt. Soli jau, kad rīt būs no rīta foršs laiciņš. Un tagad 5 minūtes kopā ar laika apstākļiem. Un tagad apakaļ pie tās pašas tēmas. Un tu jau sapratāt būtībā. Ir nauda pērkam Intel, nav naudas pērkam AMD. Četkodola procesors. Ja ir vēl mazāk naudas, tad nepērkam neko. Pērkam Xbox. Jā. Nē, ja pērkam Wii. Nu, nē, pērkam Xbox. Tāpēc, ka Wii maksā tik pats, ka Xbox, tā kā nav ko akstīties. Tālāk ejam pie attīvniem videi, ko izvēlēties pilnīgi vienā. Ja jūs pērkat 500 tās Nvidia kartas vai kaut kādas jaunākās attīvniem kartas, pilnīgi vienā. Viss mēram vienāds un tur atšķirība ir tikai Izskats. Nu, kaut arī, ja jūs nākotnē ir tāda problēma, Nvidia ir, visi zina, ka ir fizikas dzinis. Nvidia Physics X un ko lieto divas spēles gadā augstākais. Un tad tur, piemēram, Batmanā tualets papīrs vai avīzes lido smukāk nekā ar ATI videokartēm. Nu, tas ir ļoti svarīgs faktors. Nu, jā, bet, nu, redziet, kas ir tas. Physics X ir slēgts pasākums, tikai darbojas ar Nvidia kartēm. Un ATI ir savs. Tas fizikas dzinis, es aizmirsu, kā viņu sauca, OpenCL saucās, kas ļauj videokartē uz sevim skaitļot ne tikai fiziku, bet visādas dejojantas lietas. Un tad Microsofts ar Windows 8 stipri atbalstīs OpenCL pasākumu un ļaus ar jaunāko savu C++ vai C to valodu rakstīt programmas bez nekādām optimizācijām, kas skaitīs vienlaicīgi, nu, kas spēj strādāt vienlaicīgi uz procesoru un uz videokartas. Un tas viss darbosies caur OpenCL, kas ir AMD tehnoloģija. Tāpēc, nu tā tad tu saki, ka nākotnē izdevīgāk, ja tu skaties uz nākotni, tad jāņem ATI, ja? Nu, tā arī esam. Tas ir tāds tīri baumu līmenī, var teikt, bet, nu, izskatās, ka tā arī jādara, tāpēc, ka, nu, ir iemesli, kāpēc Microsoft izvēlās AMD čipus, ir iemesli, kāpēc Apple savos MacBook Pro atteicās no Nvidia un ielika ATI čipus, nu, tam visam ir kaut kāds. Un jaunais Xbox, kas darbosies gan jau uz Windows 8, darbosies arī uz ATI čipu, un kurā būs tā OpenCL tehnoloģija, iekšā fizika un viss tas, tā kā,
Nu, un ideja, saku, ir fizikas, kurš vienu brīdi bija tā diezgan aktuāla lieta, un visi bakstīja ar pirkstu, bet tā kā tas pasākums ir slēgts, Microsoft pagrieza muguru un paņēma, aizgāja pie Ati un saka, viss, tagad mēs strādāsim ar tevīm. Tā kā, nu, tas tāds. Bet, nu, jebkurā gadījumā ietekme uz to visu nebūs liela. Tur būs. Ja jūs tiešām nevarat izšķirtiet, jums nevarat, jums nav fanboy gēni, nav iekšā, tad it kā ieteikums ir ņemt Ati. Jā, nu, arī, skaidrs. Ati karts arī šobrīd bišķi mazāk elektrību arī un ir nedaudz tāds temperatūra mazāks. Bet minimāli. Kāda tās iepriekšējās 4000 sērijas, 480, tur bija baiga atšķirība. Un Ati pat ierēca pa vienu video uztaisīt un smieklīgu video, kur... Par zāles audzētājiem. Jā, par zāles audzētājiem, bet īstenībā Džek Maudzes vienu video kartīm. Tad bija tā, ka vienu video vienkārši bija gan izvēlēni bankrutu stāvokli, un viņiem vienkārši vajadzēja, viņi samazināja kartēm 5 reizes cenu, un tagad viņas lēnu garu kāpja apakaļ. Viņi vienkārši varēja sākt cepeškrāsnes ražot. Nu, tā bija. Nebūtu tur bija video YouTube, kur olas cepus tās videokartas. Nu, bet tagad viss izlabots. Piektās 560 Ti tās superīgas kartas ir. Ejam tālāk. Ejam pie nedēļas jautājumiem. Jā. Pagājušajā nedēļā mēs jautājām, vai 18. nomirs tev kaut ko nozīmē. 73% saka, esot patrioti. 27% saka, ka sarkans datums kalendārā. Tas, tie bija 27%, tie esat divi jūs, man liekas. Nepatrioti. Nu, un lielākā daļa no tiem patriotiem ir vienkārši meļi. Arī. Nu, sorry, es varu sākt troļot, bet nu tā ir. Ok, tad sāc troļot. Welcome to... Nu, bet tas ir par visu redzams, tāpat kā arī kaut kāds tas... sportists vai kas nomirs, tur kaut kāda nedēļa, viss tur baigi sēro, viss, pēc nedēļas viss klusums, neviens neko neatcerās. Ķipa baigie fani bijuši un tā, nu pilnīgs, nu un tas pats ir ar to 18. Viņi tajā 18. Jā, tur pieliek tur pie mašīnas vai kaut kur vēl kaut kādas garodziņas un viss baigie patrioti un tā, un pēc pāris dienām viss, neko. Pasaka galas pilsētu nezin. Nu apmēram, ne, nu neesam jau amerikāņi, bet nu tomēr. Tā treiķi. Labi, ejam pie nedēļas jautājumu. Vai tev ietekmē Latvijas Kraibanka? Pūks stāsti, vai tev ietekmē Latvijas Kraibanka? Nē, jo man pašam ir Seb Unibanka, man vecākiem ir Seb Banka, tādēļ pilnīgi nekā neietekmē. Jā, vai tev... Man tur skolā daži kursbiedri sāk stresot, ka viņiem tur stipendija nebūs un tā, bet nu... Es pilnīgi vienā. Redzēju vienkārši bildi, kur vienkārši cilvēki... Tad rinda divos riņķos izmet un stāv pret tīm bankomātam, ņem ārā naudu. Tu zini, ka no... Tas viss ir Latvijā bija. Liepāja arī pie Kraibankas, tur stāvēja rindā, tur vēl filmēja un intervēja cilvēkus. Sunis ierunājās. Man gan tas neietekmēja. Man bija pilnīgs ignors to pasākumu. Kāpēc klusums studijā? Edgars cīnās ar suni. Nē, es vienkārši aizmirsu ieslēgt mikrofonu. Rekulā Aimons Pauls šeit tur ieguldīja kaut 800 štukus, man liekas, viņu krājbenkā stāv. Aimons Pauls? Jā. Cik saprot, viņš tagad paliks tikai 100 štukām rokās un pārējā viņš nedabūs. Labi, nu, man jau labi, man dēļ šitās te viss Kraibankas skolā bišķi vieglāk viss notika, jo, zin kā, es mācos par tādām lietām, un tad tur skolotājs viss runā tur, kāpēc, kas un kā tur notika, un tad, kaut vai. Jā, ejam pie klausītāju komentāriem. Atver YouTube? What the fuck? Nē, man ir, man tikko, man fona skaņas traucējošas ir. Evali jautā. Jautājums, kādreiz tiks pieminēts free-to-play spēles? Piemēram, kāds apskats. Ja iznāks jauna spēle, tad jā, bet tā, nē, nu, kas viņas spēlē? Kāds spēlē free-to-play spēles, izņemot Team Fortress 2? Es vienu brīdu spēlēju kombatārums, bet, nu, es nezinu, man bija kaut kad doma uztaisīt tādu apskatiņu, bet pus no to tā būtu vienkārši lamāšanās uz čīteriem un viss.
Nu, bet nopietni, kas free to play spēlēs ir naudas kāšana un čīteri un viss. Nu jā. Jā, un spēlē free to play spēles. De. Es nezinu, tā, ka tik labas spēles ir. Nu, free to play ir labas spēles, bet nu... Pag, bet vispār sanāk, ka man visas spēles, ko es spēlēju, ir free to play, jo es jau nevienu neesmu pircis. Jā, tu varbūt tu arī tās jaungada eglītes, zini, cits izmet balkonu, tu noskrien, lai jāpaņem viņu vienu savā dzīvokli, viņu talpo līdz nākošajiem gadam. Pārķeru, frīt, kā es otrajā stāvā dzīvoju, un tad es pārķeru kritienā. Jā, frīt vai eglīte. Frīt vai Christmas. Jā. Nu, ja būs kāda tāda satriecoša laba spēle frīt vai plēt, mēs noteikti ieskatīsimies. Jā, jā. Nu, Steamā tagad parādījās kaut kāda tur tā MMORPG free-to-play spēlīt varbūt to, bet... Nu, DC Universe nav tas tur vēl. Nē, Spiral Knights, bet viņi laikam... Mēs spēlējām, Edgar, viņi. Pilnīgākais smurks un atte. Sorry. Nu, redz, dziļā kritika būs. Nē, taču tur kaut kāds gāja, kaut jogurtiņi bija jāslādi jogurt. Želeiņas, atceries, Jāni? Zini, zini. Jā, atceries. Kaut želeiņas skrienut. Ei, nē. Vai normāla spēle, kurā ir ieguldīts liels skaits. Nē, ir kaut kāds labs tās. World of Tanks ir laba. Un daudz spēlē. Un League of Legends ir laba spēle. Un DC Universe tagad ir pārgājusi uz to free-to-play. Jā, un viņi tagad skaidri un gaiši pateica. Mēs pelnām 8 reizes vairāk naudas nekā pirms tam. How cool is that? 8 reizes vairāk naudas pelnām tagad, ka vienkārši pārgājas bezmaksas to modelu. Tā kā tur ir arī labprāt pelnīt 8 reizes vairāk naudu. A, te jums nenotiks, es piedod. GBB, jautā, GBB, jūs tiešām domājat, ka jaunās konsoles būs tieši švaka. Nu, nezinu, 2 GB video atmiņa 4 kodola vai 6 kodola procesors. Izklausās diezgan... Tas nav švaki, jā. Tas nav švaki, tagad man ir tāds kopis. Tāds... Jā, un iedomājies, ka tas viss būs vēl optimizēts tajai vienai konsolei, tas Es jau domāju, ka viņi tur arhitektēs to kompu, ne jau tā kā datoru, nu viņi to konsoli jau būvēs savādāk. Tā kā datora 2 GB ir konsolē bišķiet vairāk 2 GB. Bet nevar jau zināt arī, uz cik ilgu laiku tā konsola būs, pēc cik gadiem vajadzēs atkal kaut ko spēcīgāku. Nu jā, tāpēc es domāju, ka viņiem jāšau uzreiz ir tālumā. Bet nu no sākuma tad uzreiz arī viņi būs nenormāli dārga. Nu iespējams no subsidēs, tie standartā notiek, ka... palīdz, un tad sākotnējās spēles tāpat var necerēt, tur pirmos divus gadus tās spēles neko neatko neašķirsies no PC. No tādā ziņā, ka tur grafiski viņi, kamēr viņi atkal atkodīs, kā to visu var izdarīt, un jo skaistāka spēle, jo vairāk naudu vajag, un tāpēc, ka tos... Nu, tad, kad sāks nākt normālas spēles ārā, tad arī konsolē cena būs normāli nokritusies. Tad, kad viņi izstrādās tos visus, tos tekstūras un visus, un ka viņiem būs pilns skapis ar augstas izšķirspējas tekstūrām, piemēram, Call of Duty, lai viņi var vienkārši kopīja paste un strādāt pie kaut kā cita, un tad sāksies tā grafiskā uzlabojums. Vismaz es tā domāju. Nu, jo, nu, paskatoties tā paša Xbox 360 spēle, kas Jāni pie Jāņa paspēlē, kas tev Forza 2, jā. Nu, bišķi labāk par PlayStation 2 grafika vienkārši. Nu, es ieslēdzu, nu, es nesapratu, spēles, es nesapratu, kā var uz... Tās modernās bet, konsoles kaut ko tam līdzīgi vienkārši, ka tur kubiks viens brauc pat ceļu. Bet viņi ir veci ļoti spēlē. Apsties, piemēram, nu, jā, nu, tāpēc arī, saku, nu, vec... spēlēja to Red Dead Redemption, nu, kas izskatās ļoti labi. Nu, tur jau tā saku, nu, ka tas, ka tā spēle iznāk uz jaunas konsoles ar 2 GB video atmiņas, tas nenozīmē, ka viņai būs uzreiz super kruta grafika un super spēcīga. Jā, piet laikam. Jā, kamēr viņi visu to izdomās, kā tur visu to dabūt gatavu. Edžiņš jautā, cik krutam ir jābūt? Man durvis atverās. Spokojās. Altergeist. Twin Peaks. Edžiņš jautā, cik krutam jābūt, lai tiktu podcastā? Nav. Nu, diezgan krutam jābūt. Nē, ja tu esi... Ar lieliem muskuļiem. Ja tu esi Chuck Norris, tad jā. Tad bārdu vajag. Liels muskuļus. Kaķi. Zem bārdas otra dūri. Drūri. Trešo. Tā kā ļauniem profesoram kaķi klēpi. Burbuļu pīpi. Būtībā tev... Tev vajag parādīt, ka tu gribi būt podcastā, nevis, ka tev tu tā, ķipa, nu es tagad atnākšu un kaut ko parunāšu. Tev jāprāda to, ka tu kaut ko var arī pateikt.
Jā, es it kā varu kaut ko pateikt. Nu, tev jāiemācās ir vienkārši. Pieradīs. Man vienkārši, man ir jāsāk spēlēt Modern Warfare un Battlefield. Savādāk nav ko teikt, jo pus podcast jūs runājat par to. Tieši tā. Bet tāda skarbā realitāte. Mēs to varbūt iekaustīsim fiziski un tad sāks kaut ko, jā. Nopirks austiņas. Nopirks austiņas mikrofonu. Jā, normāli mikrofonu vajag. Jā. Krekrīts. Varētu video vēl kā kaut kāds bildes, lai cilvēki es varu atrast interesējušas tēmas. Mēs jau esam runājuši 10 reizes, ka nē, vai nu klausies visu, vai get the fuck out. Skarbi, bet... Nu jā, salikt padomā, mēs tagad runājam jau kādu stundu, salikt tur stundas garumā visādas video un bildītas iekšā. Tas taču darbs, nenormāls darbs. Un tad mēs taisam podcastu vienā nedēļā nogalē un izlaišam otrā nedēļas nogalē, kas jau ir vēl ziņas. Apmēram tā sanāk. Neviens mums par to nemaksā. Ja mums kāds maksā, tad jau kāpēc? Open for sponsors. Jā. Jā, vienkārši nav jau laiks padomāt tur stundas garumam salikt tur visādas video sameklēt, lai būtu interesanti. Trends mans jautājums. Ir kaut kāds sīkāks informācija par God of War 4 nav, būs kooperatīvais režīms un viss iespējams, ka būs. Sadzīvo ar tik daudz informācijas. Jau viņi jau tā būs spēle. Jā. Un varēs iekaustīt. Simpsonos, kāds neskatījās jaunāko sēriju. Nē. Pa E3 izstādi tur viņi bija sākumā. Un Bārts piegāja pie datoru un tipa, tur demonstrēja jaunāko God of War un divās sekundēs viņi izgāja un pabeidza spēli. Un tad sistrādātais tur viņam stāsta, cik tā spēle ir grūta un šiekārši nomaļ klausu un aizgāja prom. Fui, nevis joysticku un aizgāja prom. Tā kā... Bārts ir vecs. Bārts vecs. Viņš jau ir izgājis God of War divās sekundēs. Achievements. Achievements. Labi. Elvis jautā, kāds ir jūs domas par Assassin's Creed Revelations? Kāds ir spēlējis Assassin's Creed? Labi, es neiziešu prom, ja? Es neiziešu, es neesmu spēlējis. Es dzirdēju, ka tagad tur ir Tower Defense iekšā. Es nezinu. Tā, ai, labi. Jūs gan jau, ka vēl projām kāp torņos un durā nāzi kādu. Un... Ieslēdz savu ērgļa viženu. Jā, lec sienā iekšā un... Jā. Skaties uz geju parādi. Jā. Ok. Nē, nu, es varbūt kaut ko saņemšu, es viņam aizsūtīju. Viņam atsūtīs apskatu kopiju PC, tad apskats būs, ja nesūtīs. Es negribu apbeidzināt Assassin's Creed fanus, tāpēc, ka, nu, it kā pēdējā spēle bija, tā Brotherhood diezgan labis. Un, bet tu vienkārši, tad tu spēlē 3, 4 stundas, 5, un tev viss patīk, un tad saproti, ka tā spēle vienā brīdī apstājas, un tev jādara viens un tas pats viens un tas pats viens un tas pats uz rīņķi. Uzkāp turnī, nodzina turnī, izpērc visas mājas, kas tur apkārt ir. Ielien kanalizācijā dabū kaut kādu tur bruņas gabalu un tad ej tālāk un atkal uzkāp turnī un atkal apērc visas mājas. Un... Tas skan, tā kā tas tur ir creepers arī, tur, ne, nevis creepers, bet zombijas Minecraftā. Jā, es domāju, ka ja viņi piestrādātu vienkārši pie tā story un liktu visu to kāpelēšanu turīs torņos, kas tev tur 28 torņi, man liekas, bija jāuzskāp Brotherhoodā vienkārši, nu, labi, tu uzskāp 8, nu, ok, bet, nu, come on, lieta. Bet vēl jau tikai 20 paliek, tas jau nav daudz. Tur jau nav jau problēma, tā spēle jau tur nopulēta līdz pēdējiem, bet vienkārši... Jā, labs seriāls. Jā, ja tu esi tas cilvēks, kuram tev patīk kāpelēt, tad tā būs spēle priekš tevī, bet ja tu gaidi kaut kādu story un pagrūt, labi, ejam tālāk. Miner, vūjies kādu labu internetu veikalu, Datixel vai multivirtuāli gāju. Syndicate Announcement Trailer. Kāds ir redzējis? Es redzēju Syndicate Trailer, jā. Man jautā, šis kārties Modern Warfare vai kaut kas episkas, tas ir vairāk, kaut kas līdzīgs. Kam tas ir redzējis vairāk? Tur var mind kontrolēt cilvēkus, likt viņam pašam sevi nošaut. Citus nošaut. Un tad var tās speciālās spējas no galvām izraut ārā. Tas vairāk, man liekas, līdzīgs. Kāds bija tas? Tikko iznāca nelielā spēle, kur... Bet Rage'ā jau arī var kaut ko tā līdzīgi darīt, ne? Es neesmu spēlējis Rage'ā. Es vairāk līdzīgs tajā spēlē, kur tu vari savu rokas metāls pielikt klāt un acīs tur visu kaut ko iebūvēt. Kā bija tā spēle? Nu? Prototypes? Nē. Deus Ex? Jā, Deus Ex vairāk līdzīgs kaut kam Deus Ex būs, nevis Modern Warfare 3.
Forši. Nu, kas tur nav? Trailers ir kaut kāds, un tur, lai viņi parāda kaut ko vairāk. Vai ne? Jā, jā, jā. Mēs gribam vēl. Jā, un būtībā saka, tu būs tā kā... It kā viņi teica, ka tu varēsat ieiet pretinieku bāzē, un nevienam, neviens tev nepamanīs, un tu varēs iziet ārā, un būtībā izmantos. Zini, man tev seksā arī tā teica, man nesanāca. Es ienīstu to spēlu. Viņa ir lieliski, perfekti, vienkārši laba spēle, bet es viņu ienīstu. Tur daudz tekstu var lasīt, zin, tas pacelt ne, pēdējā. Palas šito, palas to, zin ko, bet ja tu neizlasīsi šito, tu nezinās neko par to. Ko? Nu, tā tur ir. Par ko tu tur runā tagad? Par Deus Ex Human Revolution. Tā ir, jā. Ričīs 1-1. Nezinu, es tajā spēlēju pietiekoši tālu tiku, un es nevienu no tām sasodītajām grāmatām nelasīju. Bet tad tu nedabūji kaut kāds duri kods? Un tad tu nedabūji mantas un ieročus un heltpakas. Bet, ja, nē, nu tu varēji, man liekas, tur skriet un šaut viņus visus nost. Bet, ja tu gribi būt stelt vecs, tad tev vajag visus tos paroles un laustu augšā tos dators un lasīt bet visu. Tev jau reāli nav jālasa viņi. Nu, tā, tu vienkārši tikai spēlē, tu atver to grāmatiņu un noliec un viss, un tev tas kods automātiski saglabājas. Tur jau tev nu, nav obligāti jālasa tur trīs lapas pa kaut kādu pilnīgi bullshit. Nu, bet kā tu uzskat, tas ir labs spēles? Pats no spēles tas pačikrējas kaut kāds. Bet kā tas, vai tas ir labs spēles dizains, kad cilvēki vienkārši reaģē to uz tā, ka tu vienkārši pieskien attais aiztaisiet un visu. Jā, labs spēles dizains, kur jāignorē tā elementi, ja? Nu, tieši tā. Nu, bet tas, tā spēle nav lasīšanas simulators. Nu, ok, drēt. Ričīs 111, Jāni, kad būs Minecraft video? Minecraft video būs tad, kad es atradīšu pūķi. Okay. Es eju pakaļ okay, pūķi. Ok, viss sēdi, biksēs divi. The Shuhariks. Tagad man video karte 8500 GT. Man ir PlayStation 3, kur es nespēlēju. Ir jēga viņu pārdot. Ja tu viņu nespēlē, tad jebkurā jēga viņu ir pārdot. Pārdot Edgaram. Vai nopirkt vietā, piemēram, GTX 560 video karte. Ja tu viņu nespēlē, kāds sakars? Nu? Atdod man. Atdod man, jā. Ienaglo pie sienas. Mm. PlayStation 3 pie sienas pieneglot. Pievaldi muti jaunais cilvēks. Okay, viņš ir fanboys. Nē, es neesmu fanboys nevar. Vienkārši. Nu, nu, ja nē, tu nespēlēt, tad tad kādi jēga? Nu, tad pēc videokartu un kļūsti par free-to-play spēlētāju. Latviešu free-to-play spēlētāju. Latviešu nacionālais ir, spēlētājs. Kuram viss ir free-to-play. Gan drīz viss. Jā. Richard Latvija. Jāni, ko tev patīk darīt brīvajā laikā, neskaitot datoru? Es esmu baigais mākslinieks. Zīmē kaut ko, man liekas. Es zīmēju un taisu mūziku un visu, ko daru. Bet par to citreiz. Turpinam. Viss? Viss? Beidzās podcasts? Jep. Nav jautājumu? Nē. Mums viss jautājums izlasīja. Nu tāds gaus podcasts, man liekas, tikai sākums peglītēm bija jau. Tāpēc, ka nav par ko lasīt, rakstīt. Nav tēmas, nu, grūties, kā gribas. Nu, pirms Ziemassvētkiem noteikti nākošana nedēļa vai aiznākošana nedēļa būs kāds 3 stundas garš, jo tad būs miljonas spēles iznākušas un viss. Nu, nav jau, ieskaties spēļu kalendārā, nekas jau neiznāk šogad vairāk. Nekā tur nav. Mm. Būs kaudz ar DLC un limited editioniem un... Nu, kaut kas jau būs. Kaut kas jau būs, tev tāda naiva cerība tev izsēž. Jā, tātad atbalstiet to OCL vai sociālā pokpalīdzības, tur spiežam ieteikt draugam vai ieteikt korišam un tvītojam korišam. Un Facebookojam un sekojiet OCLV tvītrī, lūzināt, kad ir iznāk jaunākais OCLV podcasts. Kas var būt labāks? Jā, man balka elektrība tos neatslēgsies, tāpēc ātrāk piedalies iknedēļas aptaujā. Vai tev ietekmē Latvijas Krājbanka, grib zināt? Cik latvieši tur, ne, OCLV lasītājs, tur tas krīze, kas Latvijā šobrīd notiek. Kurš stāvējis rindā un kurš nav stāvējis rindā pie bankomāta? Daudziem no OCL lasītājiem pat bankas karta nav. Es arī varētu būt, jā. Raksti savus komentārus un jautājumus nākošu nedēļas podcastam. Raksti? Raksti, nerakstīs, norausies. Klaus tev, atspārtīs. Viņam no sākuma mikrofons jāstāja. Viņš to nožņauks ar mikrofonu vadu. Jā. Vismaz kaut kam noderēs. Tava jaunā iesauka ir operātors.
sakarnieks, jā. Nu jā, nu, tā viss, atā. Atā. Atā.